Tieši pirms vasaras savgriežiem Jaunjelgava uz divām dienām pārvērtās par sēlies galvaspilsētu kopā pulcējot tos, kas sevi lepni dēvē par sēļiem gan Latvijā, gan aiz tās robežām. Tautas mākslas svētki sēlie rodā tiek atzīmēti jau trešo reizi, tos atbalsta sēlies novadu apvienība. Sēlies tautas mākslas svētki Jaunjelgava noteikti pirmo reizi, jo trīs gadus atpakaļ mums radās doma, apvienoties Sēlijas novadiem. Pirmo svētu sarīko Milūkstē, un 14. Gadā tie notika jau organizēti un gatavojāmies Salas novadā. Un tika nolēmts, ka šogad tie būs Jaunjelgavā. Mēs ceram katru gadu turpināt šo tradīciju. Svētki kā allaši priecēja ļoti plašu un daudzveidīgu pasākumu programmu. Šeit bija iespējams baudīt ne tikai laicīgās, bet arī garīgās mūzikas priekšnesumus vairākās Jaunjelgavas baznīcās. Aicināti visi Sēlijas novada vokālajā ansambļi, un viņi bija sadalīti Katoļu baznīcā, dziedāja, šeit te 5, tad Baptistu baznīcā un Luterāņu baznīcā. Baznīcā jau pats par sevi ir tā, īpaši tā noskaņa. Savukārt Jaunjelgavas vecpilsētas laukumā jau no paša rīta darbojās amatnieku un mājaražotāju tirgus, kur varēja apskatīt un iegādāties gardumus, kā arī saimniecībā noderīgas lietas. Akmeņkalis Aivars Kerliņš savu meistarību slīpē jau 20 gadus, kopš 2000. Gada viņš veido akmens un dzels skulptūras, kas Jaunjelgavā bija apskatāmas pirmoreiz. Pastāstiet, ko jūs šodien esat atvedis uz šo te pasākumu? Maidzīvnieks, bullīti, gailīti. Kuilīti, bises derīgas lietas lauksaimniecībā. Kā top šie mājdzīvnieki? Jāatrod akmens, akmenim jāpiesprauž dzelzs klāt un gatavs. Par labu atmosfēru vecpilsētas laukumā gādāja arī vietējie tautas mākslas kolektīvi. Ik viens apmeklētājs pats savām acīm varēja pārliecināties, ka Jaunjelgavā aktīvi dziet un dejo visu vecumu un interešu iedzīvotāju. Tas bija mūsu stilā. Ja mēs saucamies vīzija, un tā ir vīzija par to melodiju, kas ieiet mūsu sirdsniņās. Un tā mēs arī pašas veidojam tās dejas. Un es domāju, ka tie ir pieklājīgi. Dāmu deju kopa vīzija dejo jau 9. Gadu. Šobrīd kolektīvā ir 12 dalībnieces, un kā atzīst pašas, viņas kļūst tikai jaunākas. Es pat cik esmu visvecākā šajā kolektīvā, tad es esmu ļoti pateicīga, kad es vēl varu dejot ar lielāko prieku. Cik jums ir gadu? 78. Man nemaz daudz mazāk nav, tikai 76 tikai. Un es uzskatu to, ka tā ir ļoti laba vingrošana un sports, jā, kuru tu var izkustēties un savus kaulus izlocīt. Un arī prātam tas noder. Atmiņa uzlabojās. Tautas mākslas svētki sēlie rotā, ar ko šiem priekšnesumiem priecēja skatītājus visas dienas garumā, atklājot šī novada iedzīvotāju dzīvesprieku, radošumu un daudzpusību.